Re, viss ēters ir te! O, labrītiņ, labrītiņ! Telnieks Aivars Vilipsons ar savu radošo garu ir līdzīgs Čakam. Telniekam mājās glabājas onkulim dāvanātā grāmata ar paša Čaka autogrāfu. Un ģimenes folklorā ir arī stāsti, kā onkuls brauc ar dzēnieku uz Jūrmalas kafejnīcu jau traisots. Viņš ir tāds piedzim jau, saprot, brillītēm. Bet es gribēju, lai viņš ir tāds nu, mīlīgs, lai tas Čaks nu, mums nešķiet kā baigais kaut kāds revolucionārs un pārveidotājs. Un, ka viņš ir tāds mīļš. Un tāda, es arī, tāda bija mana doma – mājiņa, lodziņš, Čaks. Telniekam Vilipsonam ir sava radošā komanda, un cilni viņš īstenojas kopā ar telnieku Ivaru Miķelsonu un Kārli Alai. Bronzā atlietais darbs īsto izskatu varēs ieraudzīt tikai atklāšanas dienā 14. oktobrī. Tur jābūt kaut kam interesantam, kaut kam neparastam, labai idejai, veiksmīgam risinājumam un arī droši vien bez tā smākslinieka dvēselītes vai stila, bez tā arī grūti ir iekarot skatītāju piekrišanu, vai ne, Aivar? Protams, Ivar, tev kā vienmēr taisnība. Tāds smags tičks iekšā, tu viņus jāizņem. Katrs var savu stāstu pielikt klāt, ir arī nu, tas stāsts un tēls runā. Tas, man liekas, piemiņas telniecībā ir kaut kas svaigs un interesants. Čaka piemiņas ciļņa vadmotīvs ir dzējnieka rindas no dzējoļa pilsētas zēns. Fantāzija raisījās ap aizvadītā gadsimta 20. 30. Gada mājiņu. Dzējnieks smaidīgs atsēdies uz lodziņu malas un kaklsaita plīvo vējā. Arī uzraksts ir vienkārši. Šeit dzīvo Čaks. Man likās, ka es esmu ģeniāls, ka es esmu izdomājis šajā namā dzīvo un dzīvoja Čaks. Un es tā taisot nu, tā, Katrīnē Vasiļevskai, kas taisi arī daudz ko darīja pie šī ciļa. Un viņa man atsūt to tur, ka viņa uzliek uz tā ciļa, tos burts. Šeit dzīvo Čaks. Nevis es esmu ģeniāls, bet viņa ir ģeniāli. Un vienkārši tajā ir pateikts viss, te dzīvo Čaks. Un mirst. Un maz burtiņu. No 14. Oktobra pēcpusdienas Lāčplēša ielas 48. Namu rotās cilnis šeit dzīvo Čaks. Ilze Stranga, Andris Sarma, Latvijas televīzija. Tāds vēl nav bijis. Nekā.